Mēs viņus izrausim ārā ar rokām, plikām rokām. Dažs labs varbūt ar zobiem izrausim ārā. Izrausim, nošķūrēsim ar buldozeriem, lai nekādas tādas zīmes nebūtu. Daži tā gribētu pateikt un daži pat tā vēlētos darīt. Bet realitātē ir plāns šīs zīmes uz Maskavu, Krieviju, Baltkrieviju, Minsku noņemt. Un tam paredzēts ir iztērēt kaut kādi 120 000 eiro plus mīnus tur savu. Manuprāt, tā ir vienkārši nenormāli, neloģiska un pat nedaudz kaut kādā mērā stulba ideja, jo šos 1000 varētu ieguldīt kaut kur citur. Mums tikpat labi ir bērnu slimnīca, bērnu nami. Rīgā ir krīzes centrs, kurš ir pilns ar bērniem, nav vietu. Mums ir pensionāri, mums ir invalīdi. Vai jums nešķiet, ka tas ir nepareizi un tas ir nepareizais virziens? Krievija, viņa vienmēr mums būs kaimiņos, tāpat kā Baltkrievija, un nekur mēs no viņiem nespruksim. Kā kaimiņš ir bija, tā arī būs.